Es šobrīd dodos uz mandāta un ētikas komisiju, kur tiks izskatīts mans iesniegums par to, ka Brigmans man nosauks par idiotu. Redzēsim, kādu lēmumu pieņems koalīcija. Drīkst apsaukāties vai nedrīkst? Kaimiņš noteikti nedrīkst, bet varbūt koalīcijas deputāti drīkst. Varbūt vārds ar to savu kaimiņam par iesniegumu Augustu Brigmani saturisko kodolu. Es esmu iesniedzis iesniegumu mandāta ētikas komisijai. Manuprāt, ir pārkāpis Saeimas deputāta ētikas kodeksa 7. punktu, kas nosaka, ka deputāts izteikumos izvairās no vārdiem, žestiem un citādas rīcības, kas var būt aizskaroši. Un otrais punkts ir 16. punkts, kas nosaka, ka deputāts ir pieklājīgs pret Saeimas locekli. Tāpēc arī radies šis te iesniegums. Ja es pareizi saprotu, deputāti ir iepazinušies arī ar pievienoto video materiālu. Pēc, Kaimiņ, ja tu nevēlēsi kaut ko uzsākt. Visi Latvijas zin, ka jūs tur esat. Jūs tagad jūs tur esat. Idios, tad vēl tā pasaka. Tā. Jā, lūdzu. Īsts kuds veicturēji, jā. Tātad, pirmā kārtā mēs bijām Saldus kompartijas pirmais sekretārs. Un vispār kompartijas pirmais sekretārs pēc būtības nekad nebija VDK aģentūrā. Nekad. Arī ar transkriptu mandāta komisijai tad ir tālāk jāstrādā. Tas, kas man interesē visvairāk, kāpēc, no kā eskalējās šī situācija, jūs tā komisijas vadītāji, arī jūs teicāt, ka šī ir ļoti, ļoti sāpīga tēma Latvijai. Un mēs runājām tajā brīdī par čekas maisiem, un tad, kad es teicu Brigmaņu konkrētu, vai jūs esiet arī čekas maisos, nu pasakiet taču. Un tad notika šis te neaizvainojums, tā kā apstāvkāšanās. Jūs kaut kā, nepiestāv jums tā rīkoties, bet līdz ar to šis te apsaukāšanās iemesli, tas jau man ir svarīgās, jo domājot, es neesmu apsaukāts. Nu, nav tā. Bet tas, kāpēc jūs tā aizsvilāties, tas man, jo es teicu, ka jūs man pēc tam komisijā teicāt, ka jūs ir kompartijas Saldus izpildu komitejas pirmais sekretārs. Es skatos, jūs esiet dibinājis komunistisko partiju 90. Gadā. Latvijas komunistisko partiju. Jūs esiet partijas biedrs un funkcionārs, Saldus rajona komitejas pirmais sekretārs no 85. līdz 87. Gadam. Šobrīd jūs esiet valdošās koalīcijas ZZS frakcijas priekšsēdētājs. Jūs nosaucat mani par idiotu, tāpēc, kad es prasīju, vai jūs atradaties čekas maisos. Vienkārši es jau zinu, kā ir Saeimā, un šeit es biju aizgājis uz psihiatriskās palīdzības dienas pacienta atbāzi, kuras te ir izziņa, ka kaimiņš nav nekādā veidā ziņas datubāzē nav. Un es jums iesniedzu šo izziņu. Jā, bet es gribētu no jums varbūt ir pretī, tad liekam, ka jūs neiesniedzu šo čekas maisos, jo es domāju, tas būtu tad godīgi tādā ziņā, ka viena izziņa pret otru izziņu. Jo kādi tad jūs tā attieksmi par to, ka tas, ka ir pārkāpis 7. un 16. pants, tas ir skaidrs. Nu, jūs neuzvedāties cienīgi. Protams, jūs parādiet. Jā, jūs man esiet arī 7 eiro parādā. Es esmu pabeigšu to lietu. Un vienkārši, jūs esiet par čekas? Jūs teicāt, vai man vienam? Jā, es saku, bet parādu jautājumu. Nu kā parādu? Nu, man izziņa maksāja 7 eiro. Brigmanim vajadzētu šo izziņu. Tā kā es domāju, tas būtu godīgi. Es sekšu viņu izziņu, būs jāmaksā par to čekas izziņu. Vai ir vai nav tajos. Nu tā lieta ir. Jūs esiet par tiem čekas mēs atvēršanu. Jo man nevajag, vai jūs te soda vai kā tam līdzīgi. Vienkārši atvainojoties sabiedrības priekšā, ka jums tā gadījās un šķirsimies kā kolēģi. Čekas maisi. Nē, kā viņš teica, visa Latvija zina, ka jūs tur esat. Jā. Nu redziet, kamēr mēs neatvērsim čekas maisi, tikmēr mēs nozināsim. Nē, bet vai, teiksim, nu tā, konkrēti var atskīties ar apvainojumiem viens otram citam, bet, nu...
Es atvaru, mēs izskatām šeit šobrīd, Brīgmaņa deputāta pārkāpums par diviem pantiem. Mēs to izskatām šobrīd. Mēs neizskatām, kāpēc kaimiņš ir teicis tā vai tā. Jo iesniegums ir no kaimiņa. Es ar visām... Es domāju, ka tas ir loģiski, manuprāt. Jo jūs esiet bijis, kā jūs man teicāt, Saldus rajona komitejas pirmais sekretārs no 85. līdz 87. gadam. Jums ir noteikti bijusi tāda grāmatiņa Padomes Savienības komunistiskās partijas statūta. Nu, noteikti jums tāda bija. Jūs taču bijāt komunists. Un tagad 2016. Gadā atļaujiet man pabeigt. Jūs man tajā sēdē teicāt, ka jūs kā partijas pirmais sekretārs nevarējāt tur būt, jo jūs šķiet kompartijas pirmais sekretārs. Tātad čekā jūs to nevarat, tad jūs čekā nevarat būt. Bet jūs man pastāstat, nu jūs pastāstat, man pastāstiet mēdījiem, kā tad tur bija. Jo es nezinu. Jūs man vienkārši nosaucat par idiomu. Es dotu vārdu Augustam Brīgmanim. Vēl jau vairāk tāpēc, ka vārdi un arī jūtīgi vārdi, kā vārds idiots, ir daudz nozīmīgi. Es gribētu prasīt, kādā nozīmē Augusts Brīgmanis to lietojas, jo, kā zināms, sengrieķu valodā, no kurienes tas vārds ir nācis, tas nozīmēja profānu, tas nozīmēja privātpersonu, kas nepiedalās valsts likuma apspriešanā. Otrs, tas nozīmēja cilvēku, kas nepārzina lietas, un pakāpeniski tas ieguva citādu nozīmi līdz, nu, es nesāku visu man no jums ir jāpiebilst, ka arī cilvēks, kurš nezināja latīņu valodu, tik savas prīdījumi. Jā. Varbūt patiešām pirmkārt es atkārtošu atkal no protokola, te nebija apgalvojums jūs, ne. Tu esi idiots, bet ja jūs esat idiots, bet nu arī ļoti skaidri būtu jāzina, kādā nozīmē tas vārds tika lietot. Jā, nu, ļoti daudz jautājumu kolēģi kopā. Es esmu gatavs kavēties vēsturē, bet uz vienas jautājumu atbildi tieši pilnīgi skaidri, godīgi, tev skatoties acīs. Es neesmu čekas maisā. Vairs? Es nekad neesmu bijis. Jā, pie manis ir griežušies tajā laikā. Trīs reizes gribēja mani savērvēt. Bet paskatījās manu vecāku vēsturi, ka tā esi bijis aizsargs, ka viņš bijis vārds leģionārs, ka viņš bijis izsūtīts, ka viņš ir, kā saka, šādi tipa cilvēks. Viņi no manis atkāpās. Bet tu biji komiskās partijas biedrs? Protams. Kāpēc tu biji? Protams. Kāpēc tu kļuvi par tādu? Tas jau ir cits tās. Tāpēc man tās pateicis skaidu un šis pats tās man pateicis. Tāpēc, lai nebūtu tikai Krieva komiskā partijā, tajā laikā. Jā. Latviešiem to jātiešā. Tāda ir bija. Tu atbalstīji to ideoloģiju, ko komunismu ideoloģiju? Tas ir cilvēks. Es tev atbildēju pilnīgi skaidri un gaiši. Ja mēs gribam ejot tālāk, pat ir tālākiem stāstiem, kas ir visais. Jūs bijāt komunists, jūs tikko teicāt. Protams. Skaidrs. Protams. Bet čekies es neesmu bijis. To nu, mēs nezinām, kam ar mājasinām, vaļā, bet es saprotu. Tagad mēs atgriežamies pie pamata jautājuma. Skaidrs, ka kolēģi šis jautājums, ka es tā vēsturiski paskatos, vai es esmu pats priecīgs par to, ko es varu pateicu, nu, diez vai, jā, nu, nolaisties līdz tādam līmenim, man kā politiķim, kas ilgstoši politikā, nu, godīgi sakot, ir, nu, tā, es tā vēsturiski paskatos, diez vai tas ir pareizi, jā. Vai es to nošāvu vai nē, es to nenošāvu. Jo katra reakcija izsauc pretreakciju, un es esmu pieredzis par sevi pastāvēt, sevi aizstāvēt, un es nekad nejaušu, ka kāds kāp uz daudz. Vienalga. Vēl jau vairāk pa lietām, kurās es absolūti nejaušu. Līdz ar to tas vārds, protams, netika speciāli šai sarunai gatavots, viņš netika nu, kaut kādā veidā, tā visam, to jau redzētu izdarās, tad visam cita tēma, pa ko gāja runa. Un vienkārši es saprotu, ka savu kolēģi var runāt tikai no spēku pozīcijā. Bet trešais, kas mums jāizšķir šeit, nu, vai ir par attiecīgajiem ētikas kodeksa punktiem pārkāpums un tas, ko lūdzu balsosim, kas ir par to, ka Augusts Brīgmanis ar saviem izteicieniem ir pārkāpis Saeimas deputāta ētikas kodeksa 7. punktu. Lūdzu, kas par? Kas pret? Kas apturas? Oho.
Kas ir par to, ka Augusts Brīdmanis ir pārkāpis ētikas kodeksa 17. punktu? Kas par? Es varu balsot? Nē. Es zinu, es tikai parādīju. Kas pret? Kas atturas? Ja tu nebūtu koalīcijā, es saprotu. Ar balsu vairākumu tika nolēmts, ka Brīdmanis nav rīkojies neētiski, kas izraisīja kaimiņu sašutumu. Jūs tikko esiet radījuši precedentu, kad viens deputāts, otra deputāta augstākajā lēmēvarā Latvijā drīkst un var, un tas ir atļauts un vajadzīgs, savukārt par idiotu. Jūs tikko to esiet izdarījuši. Es jūs apsveicu ar šo brīnišķīgo lēmumu. Viss man, es domāju, šo sēdi jūs varat slēgt, ja arī jums ir dažādi jautājums. Ja? Jo jūs iet pat vēl atkārt, bet teicu, ka es nekaunos par to, ko es teicu, es tā domāju. August, es tev piedodu, bet es tev to neaizmirsīšu. Jūs pasakat, ka jūs esiet komunists. Atklātā veidā jūs man to šodien pasakat. Kā es to varu zināt? Ka komunisti Latvijai darījuši tik daudz ļauni, jūs man sakat, es tev skatos acīs un saku, es tev nemeloju, es neesmu čekas maisos. Kā es varu tev ticēt? Uz kāda pamata, ka tie maisi ir ciet? Kāpēc? Var nesodīt par to, ka deputāts saka, ka viņš ir idiots otram deputātam. Es nesāku tevi runāt. Nē? Nē. Saprotu, es domāju, ka tu saproti, ka nosauk to tu cilvēku par čekistu. Es viņu nenosauc par čekistu. Es nosauc, ka visa Latvija zina, ka viņš ir čekists. A kā jūs zināt, ka viņš nav čekists? Viņš ir komunists. Bet nosauk, nepierādās. Bet komunisti vienmēr ir melojuši. Komunisti nav čekisti. Un to man saka Nacionālās apvienības. Komunisti nav čekisti, tās ir divas lielas. Jā, bet es saku, jā, bet komunisti melo. Kā es to varu zināt? Man ir izziņa. Man ir no viņa izziņa. Kāpēc viņš nevar no čekas maisēm maziet un izņemt ārā? Kāpēc? Es runāju par sevi. Jūs saprotu, ko nozīmē apvainot cilvēku. Saprotat, ko es nozīmē apvainot cilvēku par idiotu? Vai jūs to tiešām nesaprotat? Kurš sāka? Tu sāk. Bet jūs pēc būtības iesniegumu izskatījāt? Mēs izskatījām pēc būtības. Es teicu, ir teksts Netik... un ir konteksts. Mm-hmm. Ja tas būtu Brīdmanis vien, kas teiktu, pie tam nevis tu esi idiots, bet ja tu esi idiots. Tu izprovoci. Pašai kauns nav, Janī. Nav pašai kauns. Uz galvu tev noliek punktu konkrēti pārkāpti. Nav kauns. Man nav kauns. Ir teksts un ir kauns. Ka visus nosodīt. Ar kādām tiesībām tu teiksim, tu man atļauj paprasīt, vai es vēlos, ka tu mani ieraksti? Man nav jājautā jums atļaut. Nav jājautā. Nē. Nu tad es nerunāju. Nerunājot, es jau jums neko nejautāju. Nē, bet jūs te redzat. Tipiski mazizglītoti cilvēki rīcība. Nu, tā ir, jā. Mazizglītoti cilvēki rīcība, jā, kaimiņu kundis, jā. Paldies. Tā ir. Rīvens kundis, paldies pa klausam.